Par malku, kas pirkta bez čeka, valsts iedzīvotājiem pabalstu vairs nemaksās. Tomēr atbalsts energoresursu pēkšņa sadārdzinājuma gadījumā šajā gadā ir plānots. Šogad palīdzību sola mērķēt. Atbalstu varētu saņemt tikai tās mājsaimniecības, kuras salīdzinoši nelielo ienākumu dēļ pakļautas energonabadzības riskā. Plašāk Zanda Ozola Balode. Energoresursu cenas ir kritušās un pašlaik nesasniedz to slieksni, pie kura pērn valsts iedarbināja atbalsta sistēmu apkuras un elektrības rēķinu apmaksāšanai. Un tomēr pieredze rāda, ka atbalsta sistēmai jābūt gadījumam, ja cenas pēkšņi sāk strauji pieaugt. Salīdzinot ar pērno gadu, ir plānotas izmaiņas. Pats svarīgākā atšķirība ir saistīta ar to, ka tik tiešām mēs atrodam tās mājsaimniecības, kuru ienākumu līmenis ir tāds, kurš tomēr apdraud šīs mājsaimniecības no energonabadzības viedokļa. Un tieši šīm mājsaimniecībām arī tiks sniegts šis mērķēts pabalsts. Uz atbalstu varētu pretendēt mājsaimniecības ar zemiem un vidējiem ienākumiem, kuras pakļautas enerģētiskās nabadzības riskam, proti tās, kuras par energoresursiem ik mēnesi atdod vairāk par 30% no ienākumiem. Aplēses rāda, ka iespējamā palīdzība attiektos uz 40 līdz pat 50% no mājsaimniecībām. Tiesa visasot atkarīgs no iespējamā cenu lēciena. Pašlaik valdība nav noteikusi ne cenu griestus, pie kura energo atbalsta sistēma sāktu darboties, ne arī vienojusies par ienākumu robežu, no kuras mājsaimniecība varētu pretendēt uz iespējamu palīdzību. Valdības izstrādāto atbalsta plānu kopumā atbalsta arī Latvijas pašvaldību savienība, vienlaikus norādot, ka valdība nav paredzējusi kompensācijas par pašvaldību administratīvajiem izdevumiem, un tam pašvaldību savienība nepiekrīt. Šis atbalsts būs tāds nenoteikts, jo viņš sāk strādāt tikai konkrētās tos gadījumos, kad energoresursu cenas sasniegs noteiktus sliekšņus. Līdz ar to pašvaldību pusē ir grūti plānot cilvēku resursus šī uzdevuma veikšanai, un šie darbi būs jāveic jau esošiem noteiktiem darbiniekiem kā papildus darbs. Piebildīšu, ka izstrādātais likumprojekts vēl ir jāapstiprina Saimai, un to visticamāk virzīs izskatīšanai steidzamības kārtā. Zanda Ozola Balode, Igors Tūns, Latvijas televīzija.